Tagad par aktuālajiem Latvijas drošības jautājumiem sarunāsimies ar Satversmes aizsardzības biroja priekšnieku Jāni Maizīti. Labrīt. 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 Cik tad liela šobrīd ir ārvalsts spēcdienestu aktivitāte? Tāda precīza kritērija nav, bet vismaz mūsu dienas svērtē, kad pamatā tā ir vidēji. Mēs nevaram teikt, ka par mūsu valsti un par procesiem mūsu valstī ārpus NATO valstu dienas neinteresējās. Tā interese, protams, notiek, bet es neteiktu, ka tā būtu ļoti augsta. Ir izskanējis, ka Krievijas spēcdienas jau interesējas gan par Latvijas pašvaldību, gan Eiropas parlamenta vēlēšanām, vai ir kādas indikācijas par gaidāmajām Latvijas prezidenta vēlēšanām, vai tās piesaistīt? Mēs neesam precizējuši, kuru valstu dienas ir interesējušies par nākošajām pašvaldību vēlēšanām, bet tādi fakti ir. Tas nozīmē, ka ir mums nedraudzīgi dienesti, kas strādā ilgtermiņā un strateģiski domā par procesiem Latvijā. Bet ko es gribu uzsvērt, kad ar draugiem un partneriem mēs pārunājam procesus, un tas ir normāli, ja mēs esam draugi. Ja mēs neesam gluži draugi, tā kā suns ar kaķi varbūt, nu, tad tas suns tad painteresējās, ko tas kaķis dara visos līmeņos. Vai tā ir politika, vai tās ir prezidenta vēlēšanas, vai tās ir parlamenta vēlēšanas, vai tās ir tie ir procesi, kādā veidā tiek pieņemti atbildīgi lēmumi. Tā ir normāla spēcdienestu interese par visiem procesiem, kas notiek tā skaitā Latvijā. Vai tie ir Krievijas spēcdienesti? Tā skaitā, protams. Ko varbūt varat tā skatītājiem izskaidrot, ko spēcdienesti vēlas panākt, interesējoties par mūsu valstī notiekošām vēlēšanām? Kā jebkurš spēcdienests vispirms iegūt apsteidzošu informāciju savas valsts lēmumu pieņēmējiem par to, kādi būtu iespējamie lēmumu pieņemšanas scenāriji vai kas tiks. Nu, piemēram, kas būs Latvijas prezidents? Protams, ka to interesē, tā interese ir arī no Krievijas spēcdienestiem. Ir svarīgs, kas tā būs par personību, kas tas būs par cilvēku, kā veidosies pēc tam starpvalstu attiecības, ko ir iespējams prognozēt, ko ir iespējams komentēt. Tādēļ arī šie dienesti pastāv, lai ar to nodarbotos. Vai ir mēģinājumi arī netieši nodrošināt to, lai augstos amatos Latvijā nonāktu citai varai draudzīgi cilvēki? Gluži tā. Es nebūtu gatavs to apstiprināt, bet jebkuras spēcdienesta veiksme ir vai nu ietekmes aģentu vai aģentu nonākšana citas valsts varas struktūrās vai visaugstākajos amatos. Tā ir milzīga veiksme. Tā kā pamēģināt jau pamēģina šat tad. Vai Krievijas spēcdienestiem šīs brīvvalsts laikā ir bijuši šādi veiksmi, jūsuprāt? Mēs zinām par kontaktiem ar dažādām mūsu valsts amatpersonām, politiķiem tā skaitā. Mēs aptuveni šat diezgan precīzi arī noskaidrojam, kāda ir šī sarunas vai kontaktu jēga un rezultāti. Tas notiek. Vai šobrīd Ukrainas un Krievijas notikumu sakarā varam teikt, ka ir vērojama tāda spriedzes pieaugšana sabiedrībā, kas arī ir, rada labvēlīgu vidi dažādām provokācijām? Nu, noteikti pagājušais gads ir mainījis kardināli daudz ko dienestu darba ikdienā. Un, protams, arī mēs sekojam tam, kādā veidā mums nedraudzīgu valstu dienesti mēģina ietekmēt šos noskaņojumus. Protams, mūs interesē nevis žurnālistu viedoklis vai kādas diskusijas, bet mūs interesē tas, cik lielā mērā un vai tieši spēcdienesti mēģina, izmantojot vārdu brīvību, ietekmēt noskaņojumus, ietekmēt dažādas procesus arī Latvijā tai skaitā. Un te ir ļoti svarīgi domāt par to, kas tiek teikts, kādi viedokļi tiek izteikti, kā tie atbilst faktiskajiem faktiem, nevis kādiem pieņēmumiem, un būt drošiem un nepaļauties tādām mirkļa emocijām un bailēm. Runājot par to tā dēvētās maigās varas ietekmi, vai ir novērojami biroja rīcībā, kas liecina, ka tā spēja kardināli mainīt Latvijas iedzīvotāju uzskatus? Es uzskatu, ka šis maigās varas periods ir beidzies. Tā bija oficiāli deklarēta Krievijas pozīcija. Krievijas puse neslēp šo maigo varu. Tagad mēs runājam par citiem, jau par citu fāzi.
ir dažādas definīcijas šim hibrīdkaram, karam ir dažādi var to runāt, bet maigā var ir pārgājis jau citā fāzē, jo tās ir tiešām jau metodas, ar kurām mēģina ietekmēt sabiedrības viedokli tādā ziņā, vai Latvija var tiešām pastāvēt kā neatkarīga valsts, vai mums palīdzēs vai nepalīdzēs NATO un tiks aktivizēt šis piektais pants jebkādas agresijas kontekstā, tā kā ir sākušies jau citi procesi. Izdodas ietekmēt mūsu iedzīvotājs, kad ir novērojami? Es aicinātu tiešām būt drošiem par to un apzināties, ka NATO tas ir nevis mūsu vājums, bet tas ir mūsu spēks. Un ja ar šādu uzstādi un šādām emocijām mēs izpratīsim to un sadzīvosim, tad viss būs kārtībā. Tas ir mūsu spēks, ka mēs esam NATO. Mūsu vājums ir tad, ja mēs par kaut ko sākam šaubīties. Tātad bailes ir Krievijas iegūms. Mūsu bailes ir Krievijas iegūms. Noteikti. Runājot par šīm ietekmes grupām, kas tiek ietekmēti caur šo Krievijas ideoloģiju, vai jaunieši ir īpaši pakļauti riskam, vairāk nekā citas sabiedrības daļas? Es nedomāju, ka te vecumam ir kāda izšķiroša nozīme, tikpat lielā mērā varbūt seniori ir ietekmējamāki, jo ir šī vēsturiskā agresiju pieredze. Bet te ir svarīgi saprast, kā šie procesi notiek un tiešām būt stipriem un apzināties, kur mēs esam. Un mēs esam tādā aliansē, kura rūpējās par savu drošību. Tikai, protams, tam ir jābūt līdzsvarotam procesam. Mums pašiem ir daudz jādara. Un to mēs arī darām ikdienā. Un es domāju, arī publiski tas ir redzams. Mums ir NATO karavīri, notiek mācības, arī mūsu ikdienas darbs ir mainījies un jādara daudz vairāk, lai šo draudzību un partnerību tiešām īstenotu ne tikai vārdos, bet darbos. Kādi šobrīd ir tie galvenie instrumenti Krievijas politiskās spiediena izdarīšanai uz Latviju? Ko viņi izmanto caur kādām nozarēm? Mēs skatāmies šos propagandas raidījumus, viedokļus mēs varam neskatīties, izslēgt. Tā arī ir būtībā reakcija tādēļ, kad es domāju citādi, es zinu, ka ir citādi. Kā ir ar ekonomikas nozarēm, uzņēmumi, tranzīta sektors, ko mums liela daļa nodrošina Krievija? Tā ir riska. Nekādā ziņā nevar noliet, ka tā ir daļa no riska. Bet enerģētiski atkarīga nav tikai Latvija no Krievijas. Tās ir vairākas liela daļa Eiropas valstu. Līdz ar to tie jau ir citi procesi. Un, ja mēs atceramies augsto karu, tad tas arī jau ir pieredzēts. Bet tie paši energoresursi tomēr ir piegādāti un šī tirgošanās ir notikusi. Vai riski galvenokārt, runājot par ekonomisko sektoru, pastāv tieši šo ekonomisko attiecību kontekstā, respektīvi mēs esam atkarīgi kaut kādos sektoros no Krievijas, vai tomēr šeit stāsts ir arī par cilvēkiem, kas šajos sektoros darbojās un kuri iespējams varētu sniegt Krievijai? Vismaz mans tāds personīgs viedoklis, ka tie noteikti ir cilvēki, nevis pats šis process, kas notiek. Mēs esam kaimiņu valsts un tā tirdzniecība ir neizbēgama lielākā vai mazākā apmērā. Tas ir vairāk cilvēku jautājumus un to cilvēku lojalitātes jautājums Latvijas Republikas pastāvēšanai. Nesen plaša ažiotāža izpelnījās kāds gadījums, kad uz Latviju ciemos pie mūsu augsta Latvijas uzņēmuma amatpersonas atbrauca cita Krievijas augsta uzņēmuma amatpersona uz vērienīgām dzimšanas dienas svinībām. Vai arī šādus notikumus Satversmes aizsardzības birojas vērtē kaut kā pastiprināt un vai arī tie rada kādus riskus? Mēs nekad publiski nekomentējam, kādas procesus un kādas amatpersonas vai svētkus vai varbūt citus pasākumus mēs vērtējam. Tā nav publiskas diskusijas. Bet vai šādi gadījumi rada riskus? Pats par sevi dzimšanas dienu droši vien nē, ir jautājums par citiem procesiem. Cik apjomīgi bija Latvijas kibertelpā pagājušajā gadā konstatēties piegošanas gadījumi? Te es gribu uzteikt mūsu kolēģis un arī publiski apliecināt to, ka mēs neesam
nemaz tik vāji, kā varētu varbūt izlikties no malas. Mēs spējam konstatēt kiberspiegošanas tādas piemēras. Mēs esam spējīgi palīdzēt arī šajā kontekstā citām valstīm, un mums ir pietiekami gudras galvas, kas ir spējīgas daudz ko paveikt šajā jomā. Mēs daudz ko esam spējīgi arī paši izdarīt. Vai šie kiberspiegi, kas darbojas pret Latviju, to dara pārsvarā no ārvalstīm vai arī vienkārši atrodas? Ir dažādi gan no ārvalstīm, gan arī nekādā ziņā es nevaru noliegt to, kad mēs tiekam izmantoti vai ierītes, kas atrodas Latvijā, tiek tehniskās ierītes tiek izmantotas arī pret citām valstīm. Kā tas notiek? Kādas tās ir ierītes? Nu, tas ir viss, kas saistīts ir ar informācijas tehnoloģijām, bet ja es pieminu to, tad tas nozīmē, ka mēs daudz ko redzam un cenšamies tam visam izsekot līdzi. Vai runājot par valdības atbildību stiprinot Latvijas drošību, jūs redzat, ka tiek darīts pietiekami, lai to, kā es saku, stiprināt, vai tomēr varētu darīt vairāk un ko darīt? Darīt vienmēr var vairāk, bet Esošajās iespējās es uzskatu, ka vismaz pēdējo 2 gadu laikā valdības atbalsts ir bijis. Un to mani kolēģi noteikti apliecinātu, ja varētu to apliecināt. Lietas notiek labāk, nekā tas bija krīzes laikā, bet, protams, vēlēties var īpaši dienest vienmēr vairāk. Vai visi tie gadījumi, kad Satversmes aizsardzības birojas līdz šim ir atteicis valsts noslēpuma pielaidi, ir saistīti ar draudiem Latvijas drošībai? Ja tā ļoti plaši un filosofiski uz to paskatās, tad jā. Ja mūsu uzdevums ir nodrošināt, lai tie cilvēki, kuri strādā ar klasificētu informāciju, būtu atbilstoši, lai tie netiktos ar ārzemju mums nedraudzīgu valstu spiegiem, lai tie nebūtu šantažējami, ietekmējami, lai viņu personiskās īpašības būtu tādas, ka mēs varam paļauties un būt droši, ka neaizies kaimiņam, neizstāstīs to, kas ir uzzināts strādājot valsts atbildīgu valsts darbu. Pa lielam, jā. Pielaides arī zaudē cilvēki, kuriem tās iepriekš bijušas ilgus gadus, tostarp valsts kancelējas direktora Elita Dreimana. Cik tad nopietni ir, piemēram, viņas pārkāpumi konkrētajā gadījumā? Es nekomentēšu konkrētu amatpersonu, tādēļ, kad drošības iestādes ir savu darbu pabeigušas. Satversmes aizsardzības birojā ir pieņemts lēmums, kas ir publiski zināms, ir iespēja pārsūdzēt prokuratūrā līdz ar to konkrēto situāciju. Es nekādā ziņā nekomentēšu publiski, bet es varu pateikt vienu, ka pielaides esamība nenozīmē, ka vienmēr viss ir kārtībā. Tā ir tieši otrādi papildus atbildība, jo mūsu pienākums ir sekot tam, kā amatpersonas, kurām ir šī speciālā tiesība, izmanto šo speciālo tiesību. Tā kā tas nav kritērijs, ja man ir bijis 10, 15, 20 gadus, ka vienā brīdī tik pieņemts cits lēmums attiecībā uz šīm speciālajām tiesībām. Vai politiskās partijas jau uzsākušas konsultācijas kaut kādā mērā ar biroju vai ar jums saistībā ar iespējamiem prezidenta amata kandidātiem? Šajā brīdī nē. Izskanējis arī jau pirms kāda laika, ka atsevišķas amatpersonas rosina mainīt šo te pielaides izsniegšanas mehānismu. Vai jūs pieļaujat, ka izmaiņas varētu būt un kāda varētu būt šo izmaiņu ietekme? Vispirms Satversmes aizsardzības birojas strādā un lēmums pieņem esošās likumdošanas un normatīvo aktu kārtībā. Tas ir viens. Mēs ievērojam to kārtību, kāda ir valstī noteikta. Šo kārtību, protams, politiķi Saimā, ministra kabinetā mainīt var. Tā ir politiķa atbildība, bet noteikti es varu vismaz ne tikai Satversmes aizsardzības biroja viedoklis, bet visu valsts drošības iestāžu viedoklis, vismaz vadītāja viedoklis ir tāds, ka mainot šo kārtību, noteikti šis līmenis, kādā veidā mēs pārbaudam kandidātus, samazināsies. Ir cilvēktiesība tiesas spriedumi, kas publiski tiek pieminēti un kas netiek pieminēti. Un pēdējais spriedums Vaškeviča un Spuļa lietā apliecina to, ka valstīm ir
ir liela rīcības brīvība rūpēties par savu drošību un izveidot katras konkrētas valsts situācijai atbilstošu kārtību, kādā veidā tas notiek. Tās nav cilvēktiesības. Šajā situācijās neiet runa par vainu. Līdz ar to valstīm ir liela rīcības brīvība, un Strasbūras tiesa to ir apliecinājusi savos spriedumos. Un tad šobrīd jūs šajā kārtībā trūkumus neredzat? Noteikti kārtību var uzlabot, noteikti var kaut ko vairāk pateikt pašai personai, kādēļ tiek pieņemts negatīvs lēmums, lai gan, ja persona ierodās uz interviju, tad no uzdotajiem jautājumiem pilnīgi ir skaidrs, kur ir problēmas. Un tā ir saruna ar valsts drošības iestāžu darbinieku, kur var uzdot papildus jautājumus, un iespēja robežos tiks paskaidrots, kur tiek saskatītas problēmas. Galu galā tas viss ir, viss šīs sarunas ir par to, ko es esmu izdarījis, kāda ir bijusi mana dzīve, un mums ir svarīgi, lai valsts drošības iestādē konkrētais kandidāts nemelot.